Sveiciens visiem skatītājiem! Šodien no Mielas kalna. Snowparkā. Saulīte ir ārā un visi baigi super. Jāuzjautā vietējajiem, vai izbrauks kādu laidu. Apsišanas kalns izstāstā mazā līnija ar daudz putas. Kurš no mums parādīs kāds, mēs ir mazajā līnijā. Tā ir manā līnija boksīča ar trubiņu Rainbow. O, tad mums ir boksīča ar vēl vien tādu. Un šis bija iesācēja brauciens ar Nauru Plotenu. Un ko laiks ilgst pa džampīšiem, apsīsimies kādas ir mums. Braucam un kūkstam iepupējam. Nauzum taisni. Gaisa, skatiem mums atsas īpa džampi. Skatiem otro džampi, bet izlaižam mums. Apnīsimies kādi tā treili. Treili mums ir džampi nekurieni. Un blakus viņam ir downrail. Tālāk mums ir kingbox. Šis ir kingbox. Šis ir superīgs visādiem trakiem trikiem. Apstīsimies kā to dara citi. Tā mums ir donkeys. Kurš ir uzmanis gaisā un mērķi nosadienā. Pietiek kārtīties. Paldies Naurim! Un es ceru, ka jums patika šī epizode un paldies Džekiem par snowparku! Un tiekamies nākamreiz! Neaizmirsi nolaikot, iekomentēt un arī nospiest subscribe podziņu!